neliels ieskats tanī, kā tad ir fotoradari un soda šis te salikums. Un šeit es nedaudz paskaidrošu vienu interesantu lietu. Notiek pārkāpums. Auto ar ātrumu pārsniegšanu. Šeit ir pretstatīti divi jautājumi. Tātad, ja pārkāpums tiek fiksēts ar fotoradaru, un ja to klātienē konstatē ceļu policijas inspektori. Par ko šī gadījumā iet runa? Runa iet par to, lai mēs no sabiedrības noņemtu šo te administratīvo slogu. Es pat gribētu teikt, tas būtu tikai jautājums numur divi. Pirmais jautājums ir šis te korupcijas jautājums, uz ko mēs gadu gadiem esam gājuši, runājuši, un tikai ar tehniskiem līdzekļiem tas ir iespējams. Piemērs ar to, kāda ir starpība tanī gadījumā, ja fiksē fotoradars, jeb ja piefiksē šo te ceļa satiksmes noteikumu pārkāpumu ceļa policijas vai inspektors vai kāds nebūtu no valsts policijas amatpersonām. Tātad fotoradars šī slējā jūs redzat tikai un vienīgi naudas sodus. Minimālos naudas sodus es uzsveru. Savukārt, ja šo te pārkāpumu piefiksē klātienē ceļa policijas inspektors, valsts policijas amatpersona, tad jau mums ir, izvērtējot no situācijas, ļoti bieži nav minimālais naudas sots. Viņš ir, ja ir atkārtot, viņš var būt vidējs, un ja jau ir trešo un ceturto reizi, viņš var būt arī maksimālais naudas sots. Plus sodu punkti, plus tiesība atņemšana, plus iešana uz pieņemšanām, laika tērēšana un tā tālāk un tā joprojām. Tas ir milzīgs sloks autovadītājiem. Tas ir sloks arī tautsaimniecībai. Un ja mēs izmainīsim šo te likumu, un visi šie te cilvēki, autovadītāji, nāks uz pieņemšanu, kas uz šobrīd ir sastādīto protokolu skaits, bija nedaudz vairāk, tātad gandrīz vai 16 tūkstoši, tātad mēneša laikā šiem te 16 tūkstoši cilvēkiem būs jātērē savs laiks stunda, divas, trīs, jānāk uz pieņemšanu, un kārtējo reizi atkal jāsēž rindās, jātērē savs dārgais laiks, tas būs sloks arī uz tautsaimniecību, tātad viss no šeit izrietošās sekas. Šeit ir sadalījums, procentuālais sadalījums, un šeit nav ko slēpt, un šeit ir jāpasaka atklāt. Tas tiešām ir priekš kompānijas, protams, biznesa projekts. Es nezinu, kā viņiem būs ar pelnīšanu vai viņi pelnīs, bet tas ir tiešām biznesa projekts. Biznesa projekts tas nav valstī, tas nav policijai. Policijai tātad galvenais ir šis te ceļu satiksmes negadījumu samazinājums, arī valstī tas ir primārais. Bojāgājušo ievainoto skaita samazinājums. Tas ir tas galvenais. Ja? Un tātad šis ir oficiālais sadalījums, kāds mums uz šobrīd ir. Tātad 35% no samaksātajiem naudas sodiem aiziet komerces sabiedrībai un 65% aiziet valsts budžetā, nu, kas neapšaubām nonāk atpakaļ pie tiem pašiem patērētājiem, autovadītājiem, kājām gājējiem. Tas aiziet jautājumā gan par izglītību, medicīnu, labklājību un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Piekrītu, ka līdz šim visi 100% bija valsts budžetā, bet jāatzīmē arī tas, ka sākotnēji, tas bija 2008. Gads, mēs runājām par to, ka šim ir jābūt valsts pasākumam. Tā teikt, ar to ir jānodarbojas valstī. Un jebkuros aspektos, arī no finansiālā aspekta valsts nebūtu bijusi zaudētāja lomā. Vienīgais tas, ka, protams, uz to brīdi nebija iespējams izbrīvēt šādus te līdzekļus. Bet tehniskie līdzekļi mūsu valstī ir vēlreiz un vēlreiz ļoti nepieciešami. Nu jā, kā jau minēju, tātad šis te USB koda atslēga savieno fotoradaru iegūtos datus, un dati iet pēc kārtas ar numurāciju, viņus nevar neizmainīt, ne kaut kādā citādā veidā ietekmēt. Apmēram sistēma, kā notiek ar automašīnu. Šis te ātrums tiek mērīts vairākas kārtas, vairākas reizes. Un tikai tad, kad pārliecinoties, ka tiešām tas ātrums tāds ir, tad arī tiek nofiksēts un nobildēts. Jāsaka tā, ka Latvijas Republikā likumdošana nosaka par šo te kļūdu, runā par kļūdu. Neapšaubām arī šie agregāti pie tā, kad viņi ir ļoti precīzi, jebkurā gadījumā mēs ņemam kļūdu par labu autobraucējiem un līdz 100 km tie ir
Plus 3 km, virs 100 km stundā, tie ir 3% no braukšanas ātruma, kurus mēs norēķinam nost, un tad izveidojas tas faktiskais ātrums, par kuru tad arī tiek pieņemts lēmums. Tātad notiek ir ātruma pārsniegšana, pieņemsim, pie atļautā 50, apdzīvotā vietā 74. Informācija pēc šīte fotoradara nonāk ceļa satiksmes drošības direkcijas serverī, kur tātad viņi tiek automātiski programma viņu apstrādā, informācija nonāk līdz valsts policijai, valsts policija tātad šo te protokolu apstiprina, nu, vēl salīdzinu, vai viss ir kārtībā vai nav kārtībā, ja ir kārtībā, varbūt šeit varbūt arī varianti ar saucamo maksāt nespēju, ja, tad mēs vēršamies pie administratoriem, nu, tās tādas tehniskas lietas jautājumi, bet ja viss ir kārtībā, tad tas tiek sastādīts un apstiprināts šādu veidu protokols lēmums, kurš ir nevis krāsains, bet viņš ir krāsains, bet līdz cilvēkiem viņš nonāk melnbalts. Apmēram tas process varētu aizņemt kādas 3 dienas no bildes, no nofotografēšanas uz ceļa līdz tam brīdim, kad nonāk līdz iesniedzēju, līdz automašīnas īpašniekam. Nu, tad saņemot šo te paziņojumu ir divas iespējas. Pirmā iespēja ir, ja visi kārtībā nomaksāt, un ja cilvēks otrā iespēja ir, tad, ja cilvēks ar kaut ko nav apmierināts, tad, protams, vērsties ar sūdzību. Tanī gadījumā lēmums tiek apturēts, un 30 dienu laikā mēs izskatām šo te iesniegumu. Ja, kā izskatām, vai ir pamatots iesniegums, vai nav pamatots, un kāda ir argumentācija. Un vai no atceļam, vai no atstājuma spēkā šo te lēmumu.